atzīties, ka tēvs neredz. Tikai Dītis nelielījās, viņš nebija radis melot. Nu, kā tas puika, ja? Mājās Dītis omai žēloja. Omīt, kāpēc visi redz sapļus, bet es ne? Ko tas nozīmē? Kam tie tev ir ievajadzējušies? Oma interesēja. Pienāks laiks, gan redzēsi, viņa Dīti mierināja. Kad pienāks tāds laiks, Dītis nelikās mierā. Nu, ko tev lai saka? Parasti cilvēki redz sapļus pēc kāda priecīga vai bēdīga notikuma, vai arī pēc ļoti lieliem pārdzīvojumiem. Oma stāsta. Savādi, Dītis klusībā prāto. Vai tad tas, ka Lienīt man nepievērš nekādu uzmanību, nav pārdzīvojums? Un kāds vēl? Diez vai Oma ir taisnība. Piemēram, mūsu mājās vienmēr viss ir kārtībā, dzīve rit bez kādiem uztraukumiem. Tomēr Oma bieži vien brīdina tēti un māti, kā redzējusi sapni, kas liek izsargāties no briesmām. Oma tikai cenšas mani nomierināt, ir pārliecināts zēns. Bet ticiet vai neticiet, pēc dažām dienām izrādās, ka Omai tomēr ir bijusi taisnība. Viss sākās tad, kad Dīdzis brīvstundās sastrīdējies ar savu labāko draugu Niku. Strīds izcēlās gluži niecīgi iemeslu dēļ. Niks nosauca Dīdzi par grēluli. Tādu apvainojumu Dīdzis no Mika nebija gaidījis. Viņš nu nekādi nevarēja draugam piedot. Dīdzis Niku pat mazliet iekaustīja. Lielākais klases sūdmaņa Aldis tūlīt pats skrēja un viss izstāstīs labsaudzinātājai. Skolotāji paņēma abu kausu dienas grāmatas, lai vēlāk ierakstītu tajās piezīmes, bet abus grēkāžus ielika kaktā. Dīdzis stāvēja kaktā un raudāja. Ko tagad es tēvs, ko māte un Oma? Man vēl nekad nav gadījies tevi tā apkaunot. Dīdzis nezināja, ka piezīmes skolotāji nepaspēja ierakstīt. Kad stunda beidzās, klases audzinātāji aizsteidzās uz svarīgu sanākumu. Abas dienas grāmatas palika guļam uz viņas galdu. Pēc zvana visi zēnu meitenes Dīdzi ķircinādam paskaitam garām. Bērni devās uz garderobu. Dīdzis asars valcīs un piegāja pie skolotājas galda. Viņam bija baili paņemt rokās savu dienas grāmatu, kur nu vēl tajā ieskatīties. Vienīgi sūdmaņa Aldis tepat pa klasi vien dodies. Ko rausties? Vai nezini, kas jādara? Piezīme, tāds nieks vien ir. Izdzēst var 8 dzēšgumīgu lieta darīt. Es vienmēr tā daru, viņš Dīdzi mācīja. Ja? Tā ir labi, ne?